Reiz kādā skaistā Blīdenes meža ielokā dzīvoja rūķītis Attis. Attis nebija parasts rūķītis. Viņš bija ļoti laimīgs, un būdams laimīgs rūķītis, viņš aiz laimes pat staroja. Staroja tik ļoti, ka bija redzams arī tumsā. Katrs meža iemītnieks bija laimīgs satikt Atti. Meža miers izgājis tajā ceturtdienas rītā, kad mežā iemaldījās bezbailīgais vilks Ģirds no Ventspils priežu siliem. Viņš augām dienām pa mežu purkšķināja ar savu mocīti tik ātri, ka sūnas un ķērpji lidoja kur pagadās. Bija pat gadījums, ka lācim Pēterim mušmira iesprāga acīs. Acis bija jāskulo veselas 2 dienas, lai atkal varētu ieraudzīt mellenes. Tādi gadījumi un negadījumi notika gandrīz katru dienu. Meža zvēri sāka baidīties līst ārā no alām, mežs kļuva kluss, tik šur tur varēja dzirdēt kāda dzīvnieciņa šņukstus. Gāja laiks un nekas nemainījās. Vilks Ģirds braukāja, neredzēdams nevienu, bet rūķītis Attis ar katru dienu kļuva drūmāks un drūmāks, jo visu laiku meklēja risinājumu šai samilzušajai situācijai. Rūķītis saņēmās un devās runāt ar vilku Ģirdu par nemiera celšanu. Vilkam sarunas nelīdzēja, tas trakoja vēl vairāk un vēl skaļāk, un tad rūķītis pamanīja, ka vilks trakojot neaizskar tikai jāņtārpiņus un viņu, rūķīti Atti, jo viņi tumsā mircēja, bet pārējos dzīvniekus vilks tumsā nevarēja pamanīt. Rūķītis kopā ar jāņtārpiņiem izgatavoja mazus gaismas lukturīšus, ko izdalīja visiem meža iemītniekiem, lai arī tie tumsā būtu pamanāmi. Un ticiet vai nē, arī vilks kļuva mierīgāks, jo braucot redzēja tik daudz spožu gaismas lukturīšu, un viņam tie palīdzēja pamanīt tumsā apslēpto. Mežā atgriezās dzīvība, laime un drošība, un var jau būt, ka tā radās atstarotāji, lai arī mēs tumsā ar tiem justos laimīgi un droši, kā dzīvnieki skaistajos Blīdenes mežos.